Rudens iesākās ar saulainām dienām, kas radīja lieliskus apstākļus Jaunpils pilī notiekošajiem grāmatu svētkiem. Katra vieta ir ar citu noskaņu un rada dažādas sajūtas. Svētku programmu sagatavo vietējie organizatori un Jaunpilī tie notiek otro reizi. Lauku bibliotēka atbalsta biedrības valdes priekšsēdētāja Birute Eglīte atzīs šo vietu par īpašu. Jaunpils rada savu auru, veido savu noskaņu un tas patiešām ir tilts uz gadsimtiem. Vēl šādu tiltu veido arī grāmatas. Un tāpēc man liekas, ka Jaunpils un grāmatas tas brīnišķīgi sadar kopā. Te ir tāda fascinējoša, fantastiska gaisotne. Pilnīgi savādāk kā jebkurā citā kultūras namā. Galvenā vēsts ir pirmkārt satikties autoram, izdevējam un lasītājam. Protams, arī vispār vērst uzmanību uz grāmatu un audzināt arī jauno paaudzi un atgādināt vecākajiem par grāmatas vērtību. Augsta nozīme, jo šeit ir tā kā pils un visa vēsture, var arī apskatīt vēsturi, visādas muzejas, ko šeit piedāvā, un uzzināt kaut ko jaunu pa Jaunpils pili. Pasākums tika atklāts ar lielgabala šāvienu. Īpašo sajūtu sniedza pati pils ar vēsturisko mantojumu, kā arī viduslaiku mūzika pavadīja viesus visas dienas garumā. Pagalmā varēja aplūkot daudz grāmatas pie dažādiem izdevējiem. Savukārt milzīgā sēņu izstāde radīja sajūsmu ikvienam. Savādāks ir tas, ka mums ir sēņu izstāde, kas varbūt tās ir, es nezinu, varbūt, ka ir kaut kur bijis, bet nu... Pati nebija apmeklējusi katrā ziņā tādas grāmatas, kas ir sēņu izstāde. Un paskat, kāda mums ir sēņu izstāde! Es domāju, ka mēs droši varam sacensties pat ar Rīgas dabas muzeju. Tā kā šogad liela daļa apmeklētāju bija skolnieki, pils guvernanču rīkotās aktivitātes izklaidēja daudzus, sākot ar galda spēlēm un mākslas radīšanu uz audekla ar balonu spridzināšanu. Interesanta iepazīšanās ar nozīmīšu spiedi. Katrs varēja sev izveidot pašu zīmētus eksemplārus, kā arī paši mazākie lasītāji tikās ar ilustrātori Melāniju Vilku. Šoreiz tā programma ir savādāka, manuprāt, daudz bagātāka, daudz pusīgāka. Te faktiski katrs interesants var sev kaut ko atrast. Kā katru gadu iegādājos grāmatas, piedalos loterijā, pagājušajā gadā arī vinnēju grāmatu loterijā un eju nu, visu kaut kur, ko šeit piedāvā. Šogad es izvēlējos grāmatu savam brālim, šeit ir nu, visādi piedāvājumi, viņš vēl ir maziņš, un tāpēc tā kā dāvaniņa. Pagājušajā gadā viņš bija pavisam maziņš, viņam arī iegādājos grāmatu. Pieaugušie pulcējās kopējai diskusijai par veselības pakalpojumiem, aizsardzību un attīstību. Ieradās veselības ministrs padomniece Alīda Vāne, Saeimas deputāts Romuālds Ražuks, kā arī Tukuma slimnīcas vadītāja Dzintra Rapkeviča. Sajutām gan to, kā jūtas vietējie mediķi, gan to, kā likumdevējs un ministrijas skatās uz tām problēmām, un kā jūtas iedzīvotājs tur starpā, tas pacients. Galvenais mūsu publisko diskusiju uzdevums ir vairot savstarpējo sapratni. Un es domāju, ka šī diskusija noteikti savu mērķi sasniedz. Kā jau ierasts, neiztikt bez kopīgas maltītes. Šoreiz varēja nogaršot pusdienas mūka Teodora Gaumē, lai gūtu spēkus grāmatu pētīšanai visas dienas garumā.